Čau, čau visiem! Sveiki! Mans vārds Mārs. Es būšu Andris. Super! Šodien neliels informatīvs paziņojums par gaidāmo pasākumu, kas būs 22. janvārī. Un saistībā ar to pasākumu mums ir tās neliels stāsts kopā ar Andri. Un varbūt Andri, tu vari padalīties ar savu pieredzi, kā tu nonāci līdz tam, kad šobrīd tu sēdi te pie galda un runājies ar mani. Principā, drošiņi, mums dzīvē bieži vajag kādu, kurš stimulē un kādu, kurš pastumuļ vai pasaka kaut ko priekšā. Un šajā gadījumā man arī bija draugs, kurš Facebookā nošēroja tā kā pasākumu, tā kā rekordu dienu, kas notika pirms gada. Un tā arī bija man pirmā pieredze, tāda pirmā lielākā pieredze ar augstumu un tāda nopietna aliņģi līšana. Ko tu domāji nopietno, ka tu... Nu, pirms tam bija gadījies tā, ka tu tādu uz adrenalīnu vai uz ātrumu ieskrien kaut kur ielic iekšā un skrien lec ārā un aizsildīties. Un kas bija šoreiz savādāk? Šoreiz bija savādāk, ka ir aliņģis, ir trepes un tu iekāp un... Kaut kā gribējās ilgāk uzkavēties, gribējās saprast to sajūtu, kā ir, ka tu turēsi ilgāk. Aha. Jā, tie, kas bija pagājuši pasākumā 24. janvārī, atcerās, ka mums vēl pagājuši peldēs bija trepes. Un mēs pagājuši rīkojām arī vēl citas pasākumas, un diemžēl tās trepes ir pazudušas. Šogad viņu mums vairs nav, bet šogad mums būs trepes mums pat nevajadzēs. Mēs esam gājuši soli uz priekšu, nu jau es varu teikt, ka mēs, jā. Jo es esmu ļoti aktīvi piebiedrojies kustībai, pievienojies dombiedriem, un jā, varbūt par to, kas mūs sagaida 22. janvārī. Nu jā, šogad ir jau sanāk tradicionālais otrais tāds pasākums janvārī, kad mēs domājam savākt ar vien pēc iespējas vairāk mūsu dombiedrus, kas mūs atbalsta, kas zina, ko mēs darām. Un tā doma ir tikties 2011. Šo svētdienu 22. janvārī. Un ielīst ūdenī un vienkārši paņemt, pieregistrēt visus, kas ielīdīs un saskaitīties, cik tam mēs būsim. Varbūt mums kaut kas vēl sagaida, domāju. Ir doma, kad... Ir doma, ka mums būs nevajavājis rīta vingrošanas pasākums, iesildīšanās. Katrs paņem tēju un varbūt mums būs kaut kas arī pašiem tējas, viši vairāk. Būs kāda fotografēšanās, bilžu uztaisīšana, tā vai kaut kas paliek atmiņā. Un cerams, ka būs tikpat fantastisks laiks kā šajā nedēļas nogalē. Bet to jau mēs tad redzēsim. Šeit varam padalīties ar draugiem, varam pasūtīt kādam tālāk par šādu pasākumu. Un varbūt pēc gada mēs jau te 3. vai 4. sēdēsim un atskatīsimies, kā mums ir gājis un ko mēs vēl esam piedzīvojuši. Jā, super! Pagājušajā gadā mēs bijām oficiāli 34. Es domāju, ka šogad mēs to pārspēsim, bet droši sauciet līdz draugus, varbūt gan skatītāji, gan vienkārši vērotāji, un jā. Gan varbūt tādi, kas vēl šaubās, viņi atnāks un varbūt tomēr izdomās, ka šī ir tā diena, kad varam ielīst iekšā. Jā, super! Tātad šis ir mazais aicinājums, kur visiem piedalīties, ja ir kādi jautājumi, droši rakstiet Rūdīšanās lapā Facebookā, Rūdīšanās skolu, nu vai arī citur kaut kur. Tā kā tie, kas sēdien. Tie, kas sēdien.